Esiet sveicināti šajā nozīmīgajā 2015. gadā, kad Vidzemes kultūras un mākslas biedrība Haritas svin savu 10 gadu jubileju. Šī biedrība ir dibināta 2005. gada 21. aprīlī ar mērķi sekmēt sabiedrības sociālo, ekonomisko un politisko attīstību, rosinot tās līdzdalību ar kultūras un mākslas starpniecību. Par godu šai nozīmīgajai jubilejai šeit ir sapulcējušies biedrības Haritas sadarbības partneri, kuri 10 gadu laikā ir devuši lielu ieguldījumu un snieguši atbalstu šīs biedrības attīstībā un mērķu sasniegšanā. Un tāpēc iepazīsimies. Lūkšu katru no jums pastāstīt par savu sadarbību un saistību ar biedrību Haritas. Ar Haritām mums sadarbība ir veidojusies tā ļoti dīvaini, jo viņi mūs ir atraduši, nevis mēs viņus esam atraduši. Viņi tā kā vienā smukā dienā uzzvanīja un pajautāja, iepazināmies, un tad viņi mums uzreiz piedāvāja ņemt dalību vienā no projektiem. Pirmais projekts, kas bija Atšķirīgais vieno, laikam tas ir pirmais tāds projekts, kurš tā kā deva lielu impulsu gan skolai, gan viņiem. Un projekta galvenais mērķis bija tā kā iepazīt dažādību, un mēs tā kā esam iepazinušies ar vairākām kultūrām, un domāju, ka tas tā kā bija labs tā kā starts. Sadarbība arī attīstījusies 4 gadu laikā, un arī pēdējais projekts bija pavisam nesen rudenī, un tam projektam arī doma bija saistībā ar mazākuma tautībām, kur mēs jau tā kā vairāk esam uzaicinājuši ciemos gan Lietuvas skolu no Rīgas, gan poļu skolu no Rīgas, gan ukraiņu skolu no Rīgas, un mums bija dažādu kultūru festivāls, kur jauniešiem bija iespēja gan izpausties savā kultūrā, gan iepazīstināt pārējos jauniešus ar savām kultūrām. Un galvenais akcents arī tas, ka mums ciemos bija uzaicināta arī Valmieras 5. vidusskola un biedrības Haritas biedri, lai tā kā veicinātu kultūras attīstības iepazīšanu, laikam tā varētu to raksturot. Ar Haritām, teiksim tā, visu laiku tā kā uzpasējām arī projektus, kuros var ņemt dalību, un vairāk laikam saistībā ar kultūru un mazākumu tautību jomu. Laikāks Liesma ar Haritām sadarbojas tādā veidā, ka mums ir lapus nevalstiskajās organizācijās, un reiz mēnesī tajā mēs stāstām par nevalstiskajām organizācijām, un principā šo lapusi tikpat kā lielākoties veido Haritas. Paldies viņām, jo ir jaunas idejas, ir ierosmes, un es domāju, ka mēs sadarbību turpināsim un mēģināsim uzlabot. Kad organizācija nodibinājās, tad Valmieras bibliotekas bērnu apkalpošanas nodaļa ļoti intensīvi un atraktīvi sadarbojās oriģināla literatūras popularizēšanā. Tad iestājās periods, kurā mums bija mazāk sadarbības, jo mēs vienkārši paši realizējām savus projektus integrētās bibliotekas izveides kontekstā, un mums vienkārši nebija ne laika, ne spēka meklēt vēl papildus sadarbības partnerus. Un pēdējos gados mums atkal ir ļoti jēgpilna un priekpilna sadarbība ar Haritām. Mēs sadarbojamies stāstnieku projektos. Valmieras biblioteka ir UNESCO stāstu biblioteka tīkla dalībniece, un savukārt Haritas ļoti, es teiktu, interesanti un atbildīgi veicina Latvijā šo stāstu tradīciju, kas pasaulē ir populāra, un stāstu projekta ietvaros mēs tiešām esam atraduši izdevīgas un interesantas sadarbības formas, jo es domāju tā, Haritu piedāvājums vienmēr ir bijusi daudzveidīgas iespējas realizēt projektus organizācijām un cilvēkiem uz vietas, un otra manuprāt, ļoti nozīmīga lieta ir šie starptautiskā sadarbības, starptautiskās iespējas, kas paplašina izpratni katram individuāli un arī komandām kopā, un tādēļ es ļoti esmu pateicīga Haritu darbiniekiem par to lielo darbu, ko viņi dara un kura rezultātus mēs varam izmantot. Mana sadarbība ar Haritām ir aizsākusies, manuprāt, jau kopš 2007. gada, kad sāku strādāt
Valmieras pilsētas pašvaldībā. Un Haritas ir ne tikai kultūras un mākslas biedrība, kas nodarbojās ar dažādiem mākslas un kultūras jautājumiem, bet nozīmīgs spēlētājs arī jaunatnes politikas laukā mūsu Valmieras pilsētā un kas dod savu artavu arī šīs jomas attīstībā. Haritas nav iedomājams bez dalības jauniešu fórumos. Haritas vienmēr ir atsaucīgas un dažādu pasākumu organizēšanā, piemēram, nav iedomājams arī jauniešu parks bez Haritām pilsētas svētkos. Un viennozīmīgi arī visa šī jauniešu brīvprātīgā darba popularizēšana ir uzteicama. Haritas ir realizējuši arī dažādus projektus pie mums Valmieras jaunatnes centrā Vinda. Jaunieši ir iepazīstināti ar brīvprātīgo darbu Āfrikā, Indijā, dažādās Eiropas valstīs. Jaunieši ir guvuši informāciju par visdažādākajām kultūrām un par to, kas katrai šai lietai ir raksturīgs. Un Haritas ir tiešām ļoti vērtīga organizācija. Solveiga sagaida tagad no manis. Sākumi sadarbībā ar Haritas praktiski man ir jāsāk no tā brīža, kad Solveigas zodiņš knapi sniedzās pāri skolnieku sola virsai, jo Solveiga ir viesturiete. Un jau mācoties viesturskolā, vēlākajās klasēs, es tā skatījos, ka viņi darbojās skolas kultūras komisijā un aizvien nāca interesantākas idejas no viņas. Un plašā sadarbība ar Haritu sākās mums tad, kad mēs sākām ieviest skolā skolēnu teātris Sprīdītis republikāniskos salidojumus. Jo pirmajā gadā pie mums atbrauc tikai 5 skolas piedalīties. Tad jau Solveiga bija ar savām idejām, kā to darīt un kā labāk. Un šīs kustība mūs izaug tik tālu, ka šogad jau ir vairāk kā 20 skolas, kas piedalās skolēnu teātra festivālā. Nākošā sadarbības joma ir ar politiski represēto vīru koru Baltie bērzi. Pagājuši gadu pasteicoties Haritas aktivitātei un projektu izstrādāšanai, kā vienmēr saka, pēdējā brīdī, jo neslinkuma pēc, bet, nolēmām. Un izdevās mums iztaisīt sagatavot skaistu koncertu 14. jūnijā pilsētas pilsdrupās, par ko bija pateicīgi gan klausītāji, it īpaši politiski represētie, protams, arī mēs paši koristi Baltā bērza dalībnieki. Un šogad arī, ja jau taciņi ir iemīti, tad jāturpiniet. Un šogad atkal piedalījāmies projektā, vinnējām, ieguvām līdzekļus un rezultātā 26. aprīlī pie mums viesosies viru koris no Igaunijas, tāds pats, neskaitās politiski represēto, bet senioru vīru koris ar skaistu koncertu 26. aprīlī kultūras centrā. Taciņa iemīta, turpināsim. Man sadarbība ar Kultūras un mākslas biedrības Harita ir jau no pašiem pirmsākumiem, no 2005. gada, jo tajā laikā es darbojos Valmieras pašvaldībā kultūras jomā, un es domāju, ka mums ar Solveigu bija tiešām tāda ļoti cieša sadarbība, un es arī biju ļoti priecīga un pateicīga, kad ir mums šāda biedrība, jo es domāju, ka daudziem arī mazākiem tādiem kultūras kolektīviem Haritas tiešām palīdzēja sagatavot daudz interesantus projektus, un, protams, ar laiku šie projekti kļuva arvien interesantāki un arvien plašāki. Un es domāju, ka viens no tādiem nozīmīgiem projektiem bija, kas arī manā laikā tika realizēts, tas ir starptautisks projekts Lokāli Goes Globāli. Tas bija Grundtvig programmas ietvaros, kurā piedalījās 7 dažādas valstis. Un šī projekta ietvaros, es domāju, mūsu kultūras cilvēkiem tiešām bija ļoti interesanta pieredze gan Grieķijā, gan Dānijā, gan Bulgārijā, gan daudzās citās valstīs. Šajā projekta ietvaros daudz varēja braukt un mācīties gan paši kultūras darbinieki, gan arī beigās mūsu dejotāji un arī tādi cilvēki, kas vairāk arī
darbojās citās jomās. Tad, cik es vēl atceros, šeit jau arī Ivars Briedis pieminēja skolēnu teātris Sprīdītis. Tad es atceros arī, kad viens no tādiem ļoti nozīmīgiem projektiem bija, kad skolēnu teātris Sprīdītis svinēja savu 50 gadu jubileju. Es domāju, kad tiešām arī Solveiga šis ieguldījums bija milzīgs un atbalsts un izdevās tiešām ļoti labs pasākums. Tad vēl es atceros, izdevās, man likās, arī bija Valmierai tāds vērtīgs, un mēs tiešām bijām ieguvēji, kad notika arī bērnu un jauniešu teātra mākslas festivāls, kurš arī bija starptautisks pasākums. Tagad ir situācija tāda, ka es no kultūras varbūt esmu atkal pārmetusies citā sfērā un tagad darbojos sporta jomā. Un zinot šo mūsu veiksmīgo sadarbību agrāk, es protams, atkal esmu vērsusies pie Solveigas pagājušā gadā, un Solveiga arī palīdzēja mums Vidzemes Olimpiskajam centram, un mēs izstrādājam tādu interesantu projektu bērniem ar īpašām vajadzībām. Pagājušā vasarā mums notika arī tāda ļoti jauka bērnu nometne. Un pašlaik arī es atkal esmu, kā lai saka, piesaistījis Solveigas un viņas labos palīgus, čaklos, un mēs pašlaik gatavojam tādu lielu arī Eiropas mēroga Erasmus projekts. Arī šis projekts būs sporta jomā. Tā kā es domāju, ka Solveiga ir spēcīga ne tikai kultūras jomā, un tā kā viņa tagad arī pārmetusies uz sportu, un es domāju, ka arī sporta jautājumos ir kompetenti un kļūs ar katru dienu vēl kompetentāk. Paldies par jūsu atbildēm. Runājot par vārda Haritas nozīmi, jāpiemina, ka Vēdās šis vārds apzīmē austošās saules spožos starus. Vēlāk tā tika apzīmēti saules dieva zirgi. Romiešu mitoloģijā Haritas mēdz dēvēt arī par grācijām. Savukārt grieķu mitoloģijā Haritas ir skaistuma, dabas, radošuma un auglības dievietes, Afrodītes pavadones, kuras parasti tiek pieminētas noteiktā skaitliskā apzīmējumā 3. Un tāpēc arī nākamais jautājums tik zīmīgs. Kādi jūsuprāt tieši 3 vārdi vislabāk raksturo biedrību Haritas? Manuprāt, šie 3 vārdi varētu būt daudzpusība, radošums un sievišķība. Un, kā zināms, sievišķība iemieso visai dažādas puses. Tā gan plusus, gan mīnusus, gan vieglprātību, gan ātrumu, gan tādu jauku pievilcību, gan arī, zinām, haotiskumu kādreiz. Un kopā tas ir vienkārši labi. 3 vārdi par Haritām. Īstenībā baigi tā 3 vārdos grūti pateikt, bet pirmais varētu būt drošības sajūta, jo projektos ir pārdzīvots daudz kā, bet drošības sajūta bija vienmēr, mēs zinājām, vai no Solveiga, vai no Agnes tiks galā ar visu, ar mums vai bez mums. Otrais vārds, laikam, būtu enerģija, jo dažreiz man 24 stundas diennaktī nepietiek darbiem. Kā viņiem pietiek, ja projekti top pēdējā naktī, gandrīz tā kā bijušais direktors Ivars pieminēja, tad viņiem ir tā, ka viņi uzzvana pēdējā mirklī sniedzam, jā, un tad viņi sāk strādāt. Un trešais vārds, laikam atklātība, tādā ziņā, ka viņi ir savu vietu Valmierā izcienījuši, viņi ir pazīstami, viņi ir atklāti, viņi ir gatavi vienmēr palīdzēt, nākt ar idejām un ir gatavi uzklausīt idejas un viņas arī realizēt. Pārzem drēbi, ļoti augstas darba spējas un pasaules elpu un pulsu saprot. Viens no šiem 3 vārdiem jau izskanēja, un tas viennozīmīgi ir radošums, jo kur tad kultūras un mākslas biedrība bez radošuma un radošas pieejas visos projektos. Otrs vārds ir neatlaidība, jo darbojoties organizācijās patiešām ir vajadzīga neatlaidība, tajās var darboties tikai spēcīgi cilvēki, kas ir gatavi izmainīt pasauli, izmainīt apkārtējo vidi un, protams, lai tas būtu par labu cilvēkiem. Un trešais vārds ir atvērtība, jo
Solveiga un Agnese un visi, kas darbojās Haritās, vienmēr ir atvērti cilvēki, vienmēr ir gatavi uzklausīt, arī palīdzēt un atbildēt uz telefonu zvaniem, pat uz visdažādākajiem jautājumiem. Pirmkārt, prasme. Tad, kad es sāku lasīt tos projektus, es saķēru galvu, es domāju, ko te daudz var sarakstīt. Bet tad, kad viņa teksts nonāca Solveigas rokās, un ka viņa sāk iedziļināties un rakstīt, tad es apjautu, jā, tā ir prasme strādāt un atklāt to, ko mēs vēl daudz ko nezinām. Un tagad arī es jau sāku lēnām justies drošāk šais projektos. Solveiga, ka neiznāk tā, ka es kļūšu konkurents tev. Otra lieta ir iejūtība. Nekad neesmu dzirdējis no Solveigas kaut ko asu vai tā nav pareizi vai kaut ko, bet vienmēr padomāsim, kā darīt labāk. Un, protams, jau sirsnība. Bet tas laikam nāk no sievišķības. Es arī vēlreiz gribētu uzsvērt to, man liekas, ka tiešām ir šī neatlaidība, jo Solveiga arī visus šos 10 gadus sākumā jau nemaz negāja tik viegli, bet visu laiku pa mazumiņam un neatlaidīgi un arvien tālāk un arvien dziļāk un pamazām viss, kā lai saka, ir iziets cauri šī te projekta rakstīšanas virtuve un tiešām Solveiga tagad var justies spēcīgi un arī daudz palīdzēt visiem pārējiem un kas priecē visvairāk, ka tas ar visu, ko viņa ar savu neatlaidību ir iemācījis un iegūst, ka viņa arī labprāt to visu to labo padomu dod mums arī citiem un palīdz, un nevienā brīdī viņa nepateiks vai nenoslēps, vai tomēr mēs arī dažos brīžos esam arī konkurenti, bet vienmēr ar labu vārdu palīdzēs un ar labu padomu. Tad, protams, es arī šo te pašu radošumu jau, es domāju, tiešām ja kultūras un mākslas biedrība un kad šī ir viena arī no tādām galvenajām īpašībām, kas raksturo Haritas, un vēl trešo, ko es gribētu pateikt, arī ir šī te atbildības sajūta. Jā, Solveiga arī uzņemsies un teiks, ka viņa ir gatava palīdzēt projektā un iesāk šo te darbu, jo tiešām tad viņa neskatīsies, vai viņa strādā 10 stundas vai 24 stundas, bet tajā brīdī, ka projektiņš būs jānodod, viņš būs gatavs un tā kā es domāju, ka šī tiešām var arī uz Solveigas vienmēr paļauties ne tikai uz Solveigas, bet uz visu komandu, jo viņa tiešām visu komandu, gan Madara, gan Agnes, un visas meitenes nežēlodams sevi strādā. Ļoti interesants stāsts ir par Haritas logo, kurā attēlots austras jeb saules koks, kas simbolizē saules ceļu un pasaules kārtību, attēlojot cilvēka priekšstatu par pasauli un simbolizējot tās saikni ar garīgumu. Varbūt arī jums ir kāds interesants stāsts, notikums vai atgadījums, kuru jūs vēlētos pastāstīt saistībā ar savu sadarbību ar biedrību Haritas. Mans stāsts ir tāds profesionālo kaislību pilns sadarbība ar Haritām. Haritas dara ļoti, ļoti nozīmīgu lietu kultūras darbinieku izglītošanā visā Vidzemē un arī pilsoniskās sabiedrības veidošanā un iesaistīšanā. Viņi arī taisa pētījumus. Viena tāda pētījuma kontekstā pamanīju būtisku kļūdu par bibliotēku nozari. Sākumā tā kā mierīgāk teicu, Solveiga aizņemta darbos darās, nereaģē tā kā man likās, ka vajadzētu. Katrā ziņā mūsu kaislība, kā sadarbība beidzās ar to, ka Rokpelna Daiga un viņas vietniece demonstratīvi piecēlās projektu nobeiguma konferencē un devās ārā no zāles. Solveiga Boiceva tajā vakarā, kā man zināms, izdzēsa manu mobilo telefonu no sava. Tātad Daigas telefona numurs izdzēsts, Daiga no zāles izgājusi. Tātad mūsu sadarbība, tā teikt, tādā punktā. Bet, ko nozīmē profesionalitāte un profesionālās kaislības? Pēc pāris gadiem mēs patiešām saprotot, ka mūs vieno izpratne un jēgpilna darbība, mēs vienojāmies par stāstnieku projektu un ar vienu labāk mums iet šī sadarbība un tad gan es izmantoju reiz, pārbaudīju Solveigas
toleranci un es teiktu elastību. Viņa man piedāvāja 2 vietas uz stāstnieku festivālu projekta Čehijā. Es viņai teicu vai 3 vai nevienu. Autobus pastiepās un manas 3 darbinieces aizbrauc uz Čehiju uz stāstnieku festivālu. Paldies tev, Solveiga! Mūsu gadījums ir tāds, ka projekts atšķirīgais vieno. Galvenais brīnums ir tāds, ka 2 skolas Valmierā ir gandrīz blakus. Cik tur metri ir 200-300. Valmieras 5. vidusskola, Valmieras 2. vidusskola. Un rīta visi iekap smuki autobusā, visi iepazīstās, aizbrauc līdz Rīgai, piedalās aktivitātēs, ļoti tā radoši, enerģiski. Un man kā skolotājiem liekas, visi jaunieši ir noguruši, vakars būs brīvs. Un tā arī sanāk, mēs aizčapojam līdz viesnīcai. Jaunieši iekārtojās, un skolotājs ar jauniešu daļu dodās uz kinoteātri. Bet, ja jūs zināt, kas notiek viesnīcā, viesnīcā notiek draiskulības. Tādā ziņā, ka jaunieši sāk iepazīties. Krievu meitenes iepazīstās ar latviešu puišiem. Nu, tā ir sanācis, ka 5. skolu pārstāvēja puiši, bet 2. vidusskolu pārstāvēja meitenes. Nu, tad, kad skolotājs atgriežas, tad jāsaka baudīt nakts mieru. Nakts miers beidzās tikai 6 no rīta. Un no rīta viesnīcas administratīvs saka, jūs bijat tik kolosāli viesnīcas viesi. Sadarbība ar Haritām kā tāda jau ir interesanta. Un kurš gan nevēlētos sadarboties ar Solveigu, kura ir, manuprāt, karizmātiska sieviete, no kuras arī var daudz mācīties arī to mieru. Un jā, iesaku izmēģināt šo sadarbību. Mums arī bija viens tāds interesants notikums, kad mēs vienā starptautiskā projektā, atrodoties Atēnās, Grieķijā, kultūras un mākslas projektā, kultūras darbinieces lielās aktīvās nolēmām baudīt šo te Atēnu kultūras un mākslas pieminekļa tempļus naktī, un tad devāmies projām no viesnīcas apskatīt šīs te nozīmīgākās vietas Atēnās, un, protams, uz turieni jau mēs aizgājām, viss bija normāli, bet atpakaļ ceļu, protams, vairs neatradām, un tad bija tā, ka es jau kā garākā, vienmēr tā aktīvākā pa priekšu, pilnīgi uz otru pusi viss, un pārējie man strīdījās pretim, bet beigās jau paklausīja, bet iznāca, ka es biju aizvedusi pilnīgi uz otru pusi, un tad mēs tā uz rītu pusi pāradāmies, bet tomēr visu to kultūru, protams, naksnīgo arī izbaudījām, tā kā gandarījums jebkurā gadījumā bija otrā dienā. Solveiga, ko darīt ar tavu kautrīgumu? Gribētos, ka tu būtu nekautrīgāka. Tu man 3 reizes iedevusi kurvīti. Pirmais kurvīša reize bija tad, kad Viesturskolā bijām uzsākuši šo teātras festivālu. Izsaucam tevi zālē, lai pasniegtu suvenīru un ziedus. Solveigas nav. Ziedus es iegādājos 2 reizes, lai nebūtu vairs jāiegādājas 3. reizi, un tad es tevi dabūju rokā pilsētā un dabūju pasniegt šo balvu un pateikties tev. Otrais kurvīts bija, kad Baltie bērns braucām uz Briseli un uz Giterslo dziedāt. Aicināja, domāju, būs vismaz kāda sieviete starp mums baltām galvām. Iedeva man kurvīti. Un 3. reize bija pagājušā gada 14. jūnijā. Aicināja uz koncertu. Atkal nebija. Bet šogad, 26. aprīlī, lai tu būtu uz koncertu. Haritas nosaukumā un logo tiek attēlota biedrības filosofija. Apzināties savas saknes, kultūru vēsturisko mantojumu, saprast, no kurienes mēs nākam un kur dodamies. Ko jūs vēlētu biedrībai Haritas tās nozīmīgajā 10 gadu jubilejā? Harita ir tikusi pāri pirmajām 10. Kā tautā saka, pirmie 10 gadi tie grūtākie. Nākamos 10 un turpmākos iet dziļumā un plašumā. Lai dzīvo Harita. Es zinu, ka Solveiga vēlētos noteikti lielu māju priekš Haritām. Un daudz naudas, tā vienmēr noder projektiem, tā tālāk. Bet pa lielam es novēlu, lai Haritas būtu vajadzīgas cilvēkiem, dēļ kā viņas arī strādā, lai vienmēr Haritām izdodas realizēt
visas šīs idejas, šos projektus, ko viņas izstrādā. Un lai ar šiem projektiem tikai un vienīgi būtu kāds labums cilvēkiem, apkārtējai sabiedrībai, jo tāds jau patiesībā ir Haritu mērķis, lai izdodas. Un daudz laimes dzimšanas dienā. Gribētu novēlēt Haritām arī turpmāk veiksmi, vēlreiz veiksmi un tiešām arī padomāt vairāk pašām par sevi. Jūs ļoti daudz palīdzat un atdodat citiem, darat labi, bet padomājiet arī par sevi, lai tiešām jūs būtu pašām arī savs, kā lai saka, tāds stūrīts, kur jūs varat darboties. Jebkurš laika posms, tas ir laiks, kad var atskatīties, kas ir paveikts, kādi partneri ir iegūti, uz ko var tiekties tālāk. Es gribētu novēlēt Haritām daudz jaunu, kreatīvu un radošu ideju un daudz jaunu partneru. Bet galvenais, tie vecie buki, ir pārbaudītie buki, kuri novēl jums visu to labāko. Kāds gudrs francūzs pastērs reiz teica apmēram tā, ka visu manu panākumu pamatā ir viens noslēpums – neatlaidība. To es arī jums novēlu. Es Haritas apbrīnoju 10 gadus. Apbrīnoju par to, kā viņas māk dzīvot. Un arī vēlēties nākamajiem 10 gadiem gribētu to, lai man ir prieks jūs apbrīnot, jo tā dedzība un tiešām jau pieminētā neatlaidība un mirdzums acīs, kas ir nevalstisko organizāciju biedriem, tas ir kaut kas vienreizējs, neatkārtojams, un mēs gaidām no jums to. Un lai jums veicas, un lai jums arī pašām ir gandarījums. Paldies jums katram par laba vēlējumiem, un arī es biedrībai Haritas novēlu, lai katrs no izskanējušajiem vēlējumiem patiešām arī piepildās. Sirsnīgi sveicieni jubilejā Haritas!